Re, viss ēters ir te! Jā, tieši tā, jo šovakar Latvijas mūzikas akadēmijā notiks gada laureāta apbalvošanas ceremonija. Ilze, stāsti vairāk. Labrīt! Labrīt! Labrīt, ne tikai gada balvas ceremonija, bet arī Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmija svinēs 103. Dzimšanas dienu. Man šorīt uz sarunu pievienojas trīs kungi, bet vispirms uzrunāšu Guntaru jūs. Guntars Prānis, Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijas rektors, profesors. Labrīt. Šis ir pirmais Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijas dzimšanas dienas koncerts pēc pandēmijas, un jāteic, ka arī gada balvas ceremonija notiks klātienē. Kas mainījies pa šiem te klusēšanas gadiem, kas tomēr ir atstājuši savu ietekmi ļoti tieši uz mūziku? Ir lietas, kas ir mainījušās tādā ziņā, ka mēs, es domāju, daudz vairāk spējam novērtēt, kā tas ir, ka mēs varam svinēt svētkus kopā, svinēt klātienē, svinēt kopā mūziķi, svinēt kopā klausītāji, mācības spēki, studenti. Bet, protams, ir lietas, kas nav mainījušās. Mūzikas burvība, mūzikas spēks, mūzikas nepieciešamība, klātbūtnē tiekoties ar klausītāju, tas nav mainījies. Un tāpēc arī mēs esam šeit jau 103 gadus tieši tāpēc, lai strādātu tajā virzienā, lai aizvien no jauna būtu, kas nāk pie klausītājiem un kas palīdz piedzīvot to mūzikas brīnumu. Tā kā man ir šodien ārkārtīgi liels prieks, ka pēc šīs ielgušās pauzes, mēs visi varēsim būt kopā un svinēt klātbūtnē. Kādu esat iecerējuši šī vakara koncertu, kas varbūt skanēs tradicionāli vai ir kas sagatavots īpaši tieši šim dzimšanas dienas koncertam un gada balvas ceremonijas pasniegšanai? Koncerts vienmēr, šis koncerts vienmēr ir ciešā saistībā ar laureātiem. Un, protams, ka šie divi laureāti, mūsu cienījamais profesors Andris Vecumnieks un Roberts Flaits, viņu personības būs fokusā. Un, es domāju, es pat negribētu par daudz atklāt šobrīd, bet, protams, katrs no viņiem tiks parādīts nu, tādā gaismā, kā tas vislabāk atklāja viņu radošo un spilgto personību. Profesora Vecumnieka gadījumā viņš būs gan diriģents, gan, protams, iezīmēs savu pedagoģisko līniju jau daudzu gadu garumā, proti, jo šeit startēs ne tikai viņš pats kā diriģents, bet arī viņa absolventi un šī brīža studenti un arī stāstnieks, jo profesors Vecumnieks ir ļoti interesants stāstītājs. Un Roberts Flaits savukārt kā pianists, kas spēlē ne tikai tradicionālu mūziku, bet ļoti daudz pievēršas arī eksperimentālām lietām, eksperimentālajai mūzikai, un arī kaut kas no tā šovakar būs dzirdams. Un, protams, ka uz skatuves mūsu koris un mūsu orķestris, tam tā vienmēr ir jābūt, lai tā pilnā buķete būtu tiešām arī piedzīvojama. Uz vērtēšanas komisijas pleciem gulstas liela atbildība. Kā tad novērtēt to labāko studentu, labāko mācību spēku? Tas vienmēr ir sarežģīts uzdevums, bet tai pašā laikā ļoti liela privilēģija un prieks redzēt, cik daudz brīnišķīgu lietu notiek mūsu sienās. Un šogad jāsaka, tas nebija ļoti sarežģīts uzdevums, jo abi laureāti ir tik spilgti sevi parādījuši. Tā kā man tiešām prieks, ka šodien tas būs arī plašākai auditorijai redzams un piedzīvojams. Jā, jūs jau tātad pieminējāt, mums šorīt pat blakus arī divi laureāti, viens no tiem Andris Vecumnieks, Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijas un gada balvas 2022 mācību spēkiem ieguvējs un komponists. Jāpiebilst, ka jūs esat arī lielās mūzikas balvas žūrijas komisijas priekšsēdētājs, bet kā jūs pats jūtaties uzzinot, ka esat izvēlēts Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijas gada balvai? Nu, teikšu tā, es tiešām esmu ne tikai lielā mūzikas balvā 7 gadus, jā. Un arī ļoti daudzos sakarā gan ar darba, gan visām citām lietām žūrijas komisijas, es zinu, ko nozīmē novērtēt. Es zinu, ko nozīmē izvērtēt, un es zinu, ka šis te process pēc tam ir ārkārtīgi sensitīvs. Jā. Es varu tikai justies šajā situācijā pirmām kārtām ļoti pagodināts, jā. Un otram kārtām apzināties to, ka katra balva ir būtībā tikai impuls turpmākajiem kaut kādiem darbiem. Ko pats varbūt vērtējat kā savu lielāko sasniegumu?
Nu, ja es esmu mācību spēkies, esmu pedagogs, tad droši vien visu lielākais sasniegums, acīm redzot, ir mani audzēkņi, mani studenti, ja, par kuriem rektors jau drusku pieminēja. Ja. Šodien uz skatuves skāps divi diriģēšanas studenti, bet es varu lepoties ar arī ļoti daudziem kompozīciju studentiem un faktiski ļoti daudzi muzikas akadēmijas citu speciālitāšu studenti pie manis ir klausījušies lekcijas, tā kā mani studenti ir mans lepnums, mans gods un mana atbildība arī par šiem studentiem turpmāk. Jūsu mācību plānā ir tātad gan stāstnieks, muzikologs, diriģents, tāpat pasniedzat arī kompozīciju, kurā varbūt no šīm te lomām jūs pats jūtaties vislabāk? Godīgi sakot, šobrīd es faktiski esmu jau tā paudzes 3-1, ja, ka man tā ir grūti nodalīt. Ja, lai gan chronoloģiski mana, teiksim, tā darbošanās ir kompozīcija, muzikoloģija, pēc tam diriģēšana un visbeidzot doktorantūra. Ja. Tā kā, nu, tas tā varbūt tāds vēsturiskais, bet principā es domāju, ka tās lietas vismaz manā gadījumā nav atdalāmas. Ja, ja es rakstu kā komponists simfonisko muziku, tad man tomēr jāsaprot, kas un kā viņu reāli to var atskaņot, jā, un savukārt diriģējot muziku, man ir jāsaprot komponista kaut kādas ieceres, un galu galā, kā muzikologam, man vispār ir jāsaprot, kas ir muzika, un kurā brīdī ir kāda muzika, un kurā brīdī, lūk, šis te komponista diriģenta kopdarbs rezultējas mākslinieciskajā procesā. Paldies! Pievienošos šobrīd otram gada balvas ieguvējam Roberts Flaids. Latvijā atrodas kopš 2021. Gada. Kā, Robert, jūs jūtaties Latvijā? Paldies! Ļoti labi. Es jūtos diezgan silti šeit. Un, protams, šī balva ir liels gods man. Īpaši kā ārzemnieks, es jūtos ļoti mājīgs šeit. Un es saprotu, ka, ko esmu darījis šeit. Ir novērtējis, un tas ir liels gods. Jā, jūs jau pieminējāt, jūsu dzimtā valsts ir Amerikas Savienotās valstis, bet jāatzīst, ka jūs tiešām lieliski runājāt latviešu valodā, bet par jūsu sasniegumiem tie ir ne tikai Latvijā jau novērtēti, tāpat jūs esat uzstājies arī Carnegie Hall, New Yorkā, bet ko jūs vērtējat kā savu ieguvumu mācoties šeit, Jāzepa Vīto, Latvijas mūzikas akadēmijā? Jā, esmu iemācījis daudz no profesoriem, īpaši no klavieru pasniedzēja Juris Fikovs, un tas ir bijis ļoti interesanti, un īpaši arī sadarbības šeit Latvijā un Eiropā, tas ir ļoti interesanti, ir brīnišķīgi būt Latvijā, kur ir tik daudz izcilu mūziķu, un tas man ir bijis liels prieks. Un jau šobrīd mūsu skatītājiem būs iespēja arī dzirdēt nelielu ieskatu skaņdarbam, kas būs dzirdams vakarā. Robert, lūdzu.